Nedēļas nogalē Ikšķils novada svētku ietvaros vizītē bija ieradusies delegācija no Baltkrievijas Stoļinas rajona pašvaldības, ar kuru Ikšķiliešus vieno jau 2 gadus ilga sadarbība. Šī sadarbība ar Baltkrievu draugiem izveidojās 2 gadu atpakaļ, kad Baltkrievijas vēstniecība Baltkrievija organizēja un uzaicināja ļoti daudz pašvaldības, un tādā veidā arī šīs ļoti vairākas pašvaldības arī sadraudzējās un iegūst sev partneris Baltkrievijā. Un, protams, Baltkrievijas valdība šādā te veidā arī cenšās iegūt, es tā domāju, šo te saitni ar Eiropas Savienību, ar Latviju, jo mums ir ļoti daudz kā kopīgi, ir kopīga vēsture, un mēs arī iegūstot šos te partnerus Stoļinā, esam ļoti daudz ko iegūši. Galvenais, vairāk draugu, jo tas ir, teiksim, nenovērtējami. Tas ir tikai iegūmums mums kopīgā, teiksim, darbā. Galvenie darbības virzieni, kur tiek skatītas sadarbības iespējas, ir kultūra, izglītība un uzņēmējdarbība. Pašvaldība, protams, viena nedzīvo. Mums ir vajadzīga šie te draugi. Un arī visas šī te lieta, kas saistās ar dažādām vēl formācijām, ja, neslēpsim ar to, ka šeit šī te vara Baltkrievijā nedaudz savādāka, ja, un mēs varam, kā saka, dažādi vērtēt, ja, šo te varu, bet jāsaka, ka šie te vadītāji ļoti arī gudri, viņi brauc, mācās, skatās, ja, kādā veidā, mēs dzīvojam, un jāsaka, ka mēs, Latvijas valsts, esam ļoti daudz sasnieguši, mēs jau latvieši esam pēc dabas tādi ļoti kritiski, ja, un mums tas nav labi, šis nav labi, bet ja mēs tā paskatāmies uz Ukrainas notikumiem, mēs esam pa šiem te 20 vairāk gadiem jau nogājuši to ceļu, ja, kur mēs arī esam iegūši šo te savu kaut kādu vismaz drošību, kas mums ir apziņā, un mēs arī vērtējam daudzas procesus, kuros esam gan Eiropas Savienība, gan NATO, kad mēs esam sevi kaut kā pasargājuši. Vēznikam, pažēlēts! Man uzreiz iepatikās Ikšķiles novada kultūras dzīve un iedzīvotāji. Šeit ir ļoti daudz ziedu, tas nozīmē, ka iedzīvotāji mīl savu pilsētu. Es biju patīkami izbrīnīts, ka vietējā pašvaldība iesaista jauniešus novada dzīvē un audzina jauniešos kārtību, kā uzvesties naktīs uz ielas. Šodien arī bijām Tīnūžu muzejā un man ļoti iepatikās jaunais cilvēks, kurš stāstīja par muzeju un iepazīstināja ar savu zemi un tās vērtībām. Jo vairāk šādi cieņas pilni jauni cilvēki būs, jo valsts nākotne būs labākās rokās. Na сегодняшний день наметились конкретные пути реализации тех договоренностей, которые мы достигли. Очень приятно то, что, как всегда, впереди идет культура. Значит, ваш замечательный коллектив побывал на праздником города Столлина, как и сегодня приехал в Бриз для того, чтобы принять участие в этом замечательном уголке. В целом, я должен сказать, что на сегодняшний день побывал в городе я тут первый раз. Сразу бросается в глаза. Это высокий уровень культуры жителей, проживающих в этом населенном пункте. Город очень ухоженный, очень много цветов. Это говорит о том, что любим, жители этого города любят свой город. Это очень-очень приятно. И нам есть в этом плане чему поучиться. Я сегодня был очень приятно удивлен подходом, какие вот местное самоуправление решает в вопросах по организации досуга молодежи. И вот организация проведения в вечернее, в ночное время таких мероприятий, оно заслуживает большого внимания. Я сегодня побывал в музее, и я вам откровенно скажу, это действительно тот пример для подражания. Я бы просто назвал бы, когда молодой человек с таким уважением и энтузиазмом относится к своему историческому прошлому, это говорит, наверное, что этот молодой человек совершил, я бы сказал, просто гражданский подвиг. И чем больше будет таких молодых людей, значит, тем можем мы быть уверены в том, что будущее как в Столинщине, так и в Ишкельском крае в надежных руках. Starp abām pašvaldībām jau izveidojusies sadarbība kultūras jomā. Nu pat jūlijā uz Stoļinu devās Ikšķiles jauniešu koris Soāra, kas iepazinās ar Stoļinas pilsētu, kultūras dzīvi un tradīcijām.
Savukārt aizvadītajā nedēļas nogalē Ikšķilē jau otro reizi svētku ietveros viesojās Stoļinas vokāli instrumentālais ansamblis Brīze. Mēs gribētu pateikties organizatoriem par tik skaistu sagaidīšanu, par šiem svētkiem, kurus apmeklējam jau otro gadu, par koncertu organizēšanu. Paldies par radošo izaugsmi, ko mēs šeit iegūstam. Laba vēlējumi visiem! Pažēlēt takovo že tvorčiskava rosta i всего самого наилучшего. Tika ierosināts arī priekšlikums par sadarbību starp abu pašvaldību izglītības iestādēm, lai Ikšķilas skolēni sadraudzētos ar Baltkrievu jauniešiem un tādā veidā labāk apgūtu krievu valodu. Sintie Lukša, Artis Supe, Ogres televīzija.